Agitados. Ir ierobežojums no te. Un šis pamatots ir ierobežojums, bet īstenībā īstais ierobežojums ir uz šito. Был установлен третий необычный памятник, который на меня произвел сильное впечатление. Как уже догадались, туда дороги нет, только вертолетом, так как это сплошная... Un bloķēts arī varēja redzēt, kurā balstīs šitādi balstīs. Tas ir pa Tungus meteorētu. Muļķīgs video fragments, kurā ir pieminiklis atklāts un ir komentāri pateikt. Jā. Man tur augšā tāds punktiņš, tas ir man tagad jaunais zīmols.